Labvakar Liepājas Olimpiskajā centrā. Trešā ceturtdaļa fināla spēle, kur Mainiekiem Liepāja triobiet, ir iespēja noslēgt šo sēriju un iekļūt pusfinālā, jo pašreiz Lauvas ir uzvarējuši iepriekšējās divās spēlēs Jūrmo Fēniks komandu. Lauvas Šavars bija tas, kurš labi spēlēja uzbrukumā. Pirmajā ceturtdaļā būsot 8 no komandas 11 punktiem. Savā laukumā pēdējā mačā Keisijs Roberts pavadīja tikai 15 minūtes pret Liepājniekiem. Pret Liepājniekiem savukārt iepriekšā arī Klauds Čavar, varbūt varētu teikt maz tāds mismanš staudējot centra iemetienā, bet tagad Jānis Antraps atbild ar precīzi tālmetienu. Ričardam ir līdz Klauds Čavars ikmā bloķēts metiens. Vētāji šoreiz nepaveicās. Klauds Čavars pieši tuvāk grozam. Mārs Zieniņš viņam patrauca, bet Čavars vienalga lielu līkumu. Ar troksu no kāda spēle, Edgars Jeromanovs, bet Mīks Sokolov izspēlis Mārs Zieniņš iekrīt uz mājkustību. Klauds Čavars izraus Liepājas aizsardzību, izspēlis Jeromanovs. Divs no diviem, tā kā daudz sodmetienu Jūrmalas komandai. Liepājniekiem tikai divi, punkti, bet izpildot ļoti daudz metienus un liederību viņam mīnus 17. Bloķēts metiens, Endrūs Šmīs bloķē. Liepājniekiem piezīm no virta, Jūrmalas spēlē ļoti enerģijas. Labi izspēle uz groza apakšu. Jānis Dilē saprot, ka īsti viņam nebūs 4 punktu robežos. Ātri atkal atbild dozē metienu. Garoza šobrīd pret Māris Diediņu. Kļūdās šeit Jūrmalas komandu. Pārspērt bomba Liepājnieku. Viegli divi pakaļ bombai. Viņš tā nenāk pretī. Sokolovam jāizpild tāls stāvmetienis. Uzbrukuma pēdējā sekundē. Gins Androps izstīna bomba uzbrukumā. Divi punktu no spēles. Pārspērt Liepājiem. Stāvmetienis sāksniem precīzi. Atlikumu pieminēt, ka Krīs Ričards saspēlē pa gala līniju, bumba pie Higgs, Higgs tālāk Lēmenim, Lēmeņa tālmetiena, sakā, protams, uzbrukuma pēdējā sekundē Lēmeņa. Pēc reizēs Krīs Ričards ir pārtvērs bumba, arī labā aizsardzībā nospēlē, devs Liepājniekiem iespējas robēs, mēģina pārkāpt noteikumu, tomēr nelīdz galam sekmīgi. Lēmans precīzi! Pret šo augumu pārstāv, pret Endrū Šmitu, pret arī agresīvo Māri Zieniņu, šoreiz viņš precīzi pret tālmetienas, neprecīzi Krīs Ričards izstīna bumba uzbrukumā, bet Endrū Šmitu turpat tā groza apakšā un Krīsam Ričardam ielausta savu grozu. Labs bloķēts metiens, bet tagad Keisijs Robēs ļoti augsts izpild šo metienu. Labi cīnās, necinējies ar mīnus 6, panāca plus 5. Edmunds Selgs atcēlē visu Liepājas komandu. Vienatnē nokārtu Krīs Ričards ar bumbu, 3 sekundes uzbrukuma noslēgumam. Ričards atrod tālu metienu, izpild un trāp uzbrukuma pēdējā sekundē. Nu, atrod savu komandas biedru, tas ir Leimans Džordžs Žiletovičs, atspēlē Keisiju Robertu pa gala līniju, izpēles Klauds Čavar un slamdam! Toms Leimans atrastējas uzbrukumā, atspēlē Endrū Šmitu. Sarežģīts metiens Toma Leimaņa izpildīja, vai šāds akribotis metiens Toms Leimans, pustālēs metiens, metiens grozā nekrīt Džordža Letovičs, bet pieliek bumbē rokamā puslaika izskaņēja pēc pirmā puslaika, kad bija iespēja redzēt arī Krista Poziņš šeit klātienē, arī to, ko viņš Liepā izcīnīja pārliecošu uzvaru 85-63. Tas bija tajā spēlē šeit Liepājā, kas notika pirms pāris dienām. Higgs vēl viens tālmetiens pret Uģa metienu, tālāk izspēl pa perimetru, Jeromano tālmetiens neprecīzi, atkal Gins Antrops sekmīgs, ne, bet izrauj viņam bumbērs tieši Jeromano neutralizācijā, protams, viņš ir gan labs piespēlētājs, gan arī labs punktu guvējs, Jeromano divi precīzi tālmetienu riskē. Var šādi pārkāpt noteikums un Endrū Šmitu saņem labu piespēlu. Tagad pārtver bumbu. Krīs Ričards saņem labu piespēlu no David Edward Higgs. Krīs Ričards. Krīs Ričards piespēlē Klauna Čavaram. Čavars neiet uz dāngu rezultātu. Vai to būs pietiekam, lai pārspēlētu Liepāju triobēt. Klauns Čavars labu piespēlu no Krīs Ričardu. Liepā tas kopumā ņemot punktu starpību nesamazināt. Šeit Edgars Jeromanovs. Jūrmals tīvāk spēlē Jūrmalu, Liepā joprojām arī rezultīvs uzbrukums, bet Edgars Jeromanovs. Redzot, par viņu spēlē Jeromanovs. Kļūdās gan Rīdži Lietuviši, kurš uzdāvina bumbeli Edgaram Jeromanovam. Ātri steidz uzbrukumā jau Jūrmals komandu un pirmie punkti Rīdži Lietuvišam. Kļūdās gan beigās Jūrmals saspēles perimetrā. Māris Ziediņš ar Edgaru Jeromanovu. Manuprāt, vajadzēja tomēr palikt Mārim tur, kur viņš bija. Krīs Ričards apspēlē. Šķiet kā Higgs tālāk tālmetienis pienētas izpildībā, kas ir precīzi. Bet visam nepatīk, ka pat viņi ļoti cieši spēlē. Krīs tālmetienis precīzi un 86-83. Kristaps Medijs tālmetienis. Ļoti precīzi lidoja šī bumba, bet beigās tomēr tā nav grozā. Un Liepā izcīna uzvaru trešajā sērijas spēlē. Vissmagākajā spēlē par Jūrmalu Fēniks. Liepā iekļūst pusfinālā, kur pretī stāsies Valmiera Ordo komanda. Jūrmalniekiem, diemžēl, bez šī sezona beigusies.